Tieši šādas bija manas pirmās, un es domāju, ne tikai manas pirmās asociācijas, uzzinot, ka šeit Cēsu lidlaukā tiks palaista kosmosa raķete. Patiesība izrādījās pilnīgi savādāk, taču nebūtu nemazāk svarīgi. Šī diena ir milzīgs izaicinājums, gan tehnisks, gan idejisks, un tas izaicinājums ir ne tikai kosmosa misijas komandai, bet tik vienam no mums, kas tur īkšķi, lai izdodās. Man līdzās Pauls Irbins, kosmosa misijas iedvesmotājs un vadītājs. Šodien pats nosauc par lielu izaicinājumu dienu gan idejiski, gan tehniski. Par ko ir šodien vislielākais gandarījums? Vislielākais gandarījums ir, kad šie pēdējie gan 5 gadi, ko mēs esam ieguldījuši, lai līdz šim solim ietu, ka šie pēdējie 5 gadi ir noslēgušies ar tiešām veiksmīgu startu, jo pirms 5 gadiem, kad mēs pirmo reizi laidām mūsu pirmās kosmiskās zonas, ļoti daudzi smīkņāja un teica, ka tas nav nekas liels, kaut gan varbūt paši nekad neko tādu nebija darījuši. Un arī šoreiz droši vien būs ļoti daudzi, kas smīkņās un teiks, ka tas nav liels sasniegums, bet mums pašiem mēs redzam, kad kāds ir bijis šis grūtais process, lai līdz tam nonāk. Un tas, ka mēs beigās redzam, ka tā raķa tiešām startē, un kad viņa atgriežas, un kad viņa var paturēt rokās, un pēc tam redzēt to video, ko raķete redzēs, tie ir emocionāli vislielākie pārdzīvojumi. Andrejs ir šodien galvenais tehniskais cilvēks, kurš bija atbildīgs par kosmosa raķetes palaišanu. Un šobrīd mēs atrodamies kosmosa raķetes vadības centrā, vai ne? Jā, nu labi, šis vēl šinī brīdī vēl nav kosmos. Uz kosmosu mums vēl ir labs laiks, ko iet. Bet pirmais solis, tas ir pirmais mazais solīts, jo mēs esam tagad dabūjuši ar oficiālo telemetriju. Šinī dienā mēs sasniedzam 1440 metrus, kas ir... Es domāju, ka Latvijā šinī brīdī ir augstākais raķetes lidojums. Labi, izstāstiet tehniski, kā jums veicās visa procesa sagatavošanā? Veicās ļoti labi, jo mēs sākām apmēram mēnesis atpakaļ konstruēt raķeti, kas arī jāpasaka paldies ir raķešu modulistiem, kur man palīdzēja korpusu izstrādē, kas ir uztaisīts super viegls tekstilītu korpusu. Un tad mēs izstrādājam elektroniku, mēs izstrādājam korpusu, mēs veic aprēķinus, lai saprastu, vai tā raķete būs stabila, vai viņa lidos tā, kā viņa jālido. Nu, tad mēs viņu izgatavojam. Šī raķete saucās minimālā diametra raķete, kur ir optimizēta, lai viņa lidot maksimāli augstu un maksimāli ātri. Dotā brīdī ātrums mēs gan drīz sasniedzam skaņas ātrumu, kur ātrums bija apmēram 290 metri sekundē, kas arī ir ļoti ātri. Tas ir, nu, gandrīz 1000 km stundā. Lidojums noritināja, principā, ļoti, ļoti labi. Nu, tas, ko mēs gribējām sasniegt, mēs esam izdarījuši šodien. Pirmie nepilnie 2 km ir veikti. Kad būs nākamie un cik tie ir nozīmīgi un cik lielu ieguldījumu arī zinātnē un kosmosa pētniecībā tie sniegs? Jā, domāju, ka šis ir ļoti labs veids, kā skatīties uz kosmosa industriju, jo kosmosa industrija nav saistīta ar ieguldījumiem tehnikā, bet tieši ar ieguldījumu cilvēkos. Visi mūsu cilvēki, kas būvē raķeti, viņi ļoti daudz ko mācās. Un būtībā viss tas laiks, ko viņi iegulda, visas to naudu, ko mēs ieguldam, tehnikas izstrādām, mēs būtībā ieguldam cilvēkos, viņu zināšanās. Un attīstoties viņu zināšanā, viņš šīs zināšanas var izmantot arī citur. Un to pierāda ļoti labi pasaules pieredze, kad tie cilvēki, kas strādā kosmosa industrijā, kas var uztaisīt ļoti vieglu vai ļoti mazu elektroniku vai ļoti vieglus materiālus, viņi pēc tam tās pašas zināšanas ir izmantot daudzās citās jomās. Bet kad tad beidzot tā 100 km atzīme tiks sasniegt? Par 100 km mums, protams, vēl ir tāls ceļš ejams. Nākošais etaps šī gada vasarā. Rudenī mēs plānojam šo pašu raķeti palaist no stratosfēras, paceļot viņu 30 km augstumā un tad startu veikt attālināti, kur mēs jau plānojam šī raķeti varētu sasniegt 50 km atzīme.
Tātad, ja no Zemes viņi spēja sasniegt 2 km no stratosfēras, viņi jau var sasniegt 50 km atzīmi. Tāpēc tam nākošais solis jau mēs būvēsim šīs raķetes lielākas. Šīs raķetes jau, beigu raķete jau būs aptuveni 2,5 metru augumā. Viņa tāpat būs ļoti viegla, tāpat būs ar ļoti vieglu elektroniku, ļoti vieglu korpusu, bet, protams, daudz stiprāku dzinēju, vēl vairākiem citiem risinājumiem. Un tad šo raķeti jau mēs nākošā gada beigās arī pacelsim stratosfērā, un tad no stratosfēras viņi jau varēs sasniegt 100 km. Nākošgad. Nākošgad.